Izlases futbolisti ir uzspēlējuši pret Fēru salām. Cits starpā jums ir jāsaprot, ka mēs esam punduru valsts futbolā, atrodamies starp punduriem. Un ja paskatāmies IKP, tas ir iekšzemes koprodukts uz vienu cilvēku, tad nu kā Fēru salām 45 tūkstoši dolāru uz iedzīvotāju, Latvijai 29 stabi, Maltai 24, Andorai vairāk 53, San Marino tur ar 35, Lihtenšteina nu, tur ir Kosmos 91, ja, nu, Gibraltārs labi, tur offshore zona 11 stabi. Respektīvi, mēs atrodamies D līgas otrā grupa. Daži saka, nav jau kur zemāk vairs krist. Nē, nu ir vēl D līgas otra grupa. Tur ir, tur, piemēram, ir Gibraltārs, Lihtenšteins, San Marino. Ja, tā kā, tur ir arī ko darīt. Bet mēs nospēlējam 1-1 un nav nekas slikts. Ja. Tie, kas saka, ka tādas komandas ir jāuzvar, tādā kompānijā vispār mums tur ir jābūt kā karaļiem. Kādā sakarā? Nu, kādā sakarā ir šāda pārliecība? Jo paskatāmies, kas notiek šīm valstīm apkārt. Kaut lai paskatāmies to Andoru, kas ir vienā pusē, kur kāda robeža atrodas vienā pusē un kas ir otrā. Starp Franciju un Spāniju, jūs domājat, ka viņi tur ir uztaisījuši zonu, kurā nespēlē futbolu vai nemāk spēlēt vai negrib spēlēt pagalmos futbolu. Ja? Pagalmos jau viss sākās. Ja? Mēs varētu pārbaudīt un paskatīties, kā pagalma izlases uzspēlēt pret jebkuru pagalma izlases, kas ir šajā te grupā. Nu, tad jau arī tur būtu atbildi uz jautājumu, vai mēs esam cienīgi atrasties šajā grupā vai ne, bet labā ziņa kā trenerim Kazakevičam, kurš kamēr ir šajā statusā, nav zaudējis vēl nevienu spēli. Vai tad par to nevar būt lepni? Vār. Piedāvā OptiBet. Arman, pasaklē skatīties pie subscribe un patīk? Nē, pa subscribe es neko. No.